Cik sen jau mēs neesam runājuši? Ļoti, ļoti ilgi sanācis. Ļoti ilgi sanācis starp video mums šis laiks. Bet nekas tāpēc, ka Rīgas Dinamo beidzot uzdarbojas, un tas nozīmē, ka ir jauns video. Tas nozīmē, ka ir jauns video, un mēs beidzot varam parunāt par hokeju. Sāksim mēs ar pašu nesanāko, sāksim ar Timošovu, tāpēc, ka tā ir tā lielā ziņa, tā ir lielā zivs, tā ir tā lielā bumba. Vai Timošovs būs Rīgā, to mēs nezinām, bet acīmredzot Dmitro Timošovs, kurš spēlējis visu pagājušo sezonu Nacionālajā hokeja līgā, ir tuvu līguma parakstīšanai ar Rīgas Dinamo. Protams, tas viss forši un jauki, ja Timošovs spēlē Rīgā, super. Ja viņš paraksta līgumu, tas ir ļoti svarīgi. Un tāpēc man parasti nepatīk runāt par šīm te baumām, tāpēc es labprāt gribētu pagaidīt, līdz Rīgas Dinamo izdarītu kaut ko oficiāli, bet oficiāli viņi savus pakaļus vēl nav sākuši kustināt. Kaut gan lietas notiek, lietas iet uz priekšu, bet oficiāli vēl nekādiem žēl nav. Bet Timošovs Rīgā viņš būtu ļoti, ļoti noderīgs. Vai turē es esmu Toronto Maple Leafs līdzjutējs? Kurš gan to būtu domājis? Tas nozīmē, ka es tieši Dmitro Timošovu karjerā esmu pievērsis daudz lielāku uzmanību nekā dažiem citiem. Jo, nu, protams, mana komanda vajag sekot līdz fānu sistēmai, vajag sekot līdz tiem jaunajiem spēlētājiem un tā tālāk un tā joprojām. Tāpēc es varu pateikt par Timošovu diezgan daudz. Viņš ir ātrs, viņš ir eksplozīvs, viņš ir tiešām labs uzbrucējs. Lai nostiprinātos NHL, viņam nepietika ātruma nevis kājās, bet galvā. Viņš ir ļoti labs spēlētājs, viņam rokas strādā, kājas strādā vēl labāk, viņam ir tikai 23 gadi, viņš ir jauns, viņš ir ļoti labs uzbrucējs, ļoti labs, ticiet man. Bet NHL viņš nevarēja nostiprināties tieši tāpēc, ka viņš nespēja pietiekami ātri pieņemt lēmumu. KHL lēnāka līga, vecāka līga, te ir pietiekami daudz vecu spēlētāju, kuriem nav tā ātruma, kuriem nav tās domāšanas tik ātras, nu, protams, nav tik ātri kā NHL, protams, tik ātra domāšana kā NHL nav nevienā citā hokeja līgā pasaulē. Arī laukumi kontinentālajā hokeja līgā daudzās vietās ir lielāki nekā NHL. Tas nozīmē, ka ar to zibenīgo lēmumu pieņemšanu Timošovam šeit būtu vieglāk. Un arī NHL viņš spēlēja ne to uzbrūkošāko lomu, pirmajās maiņās viņu tur nelika. Atcerēsimies, cik dziļš ir Toronto sastāvs, jo īpaši malējo uzbrucēju pozīcijās. Un arī Toronto Marlies, kas ir viņu Amerikas hokeja līgas komanda, kur viņš ir spēlējis iepriekšējos 3 gadus, tur arī vietas nav daudz. Un viņš izlauzās šajās komandās. Viņš izlauzās no 3. 4. maiņas Toronto Marlies sastāvā. Viņam iemācīja, kā pareizi spēlēt aizsardzībā. Nu, vismaz pareizāk. Te atkal rodas jautājums, kāpēc Timošovs brauc uz KHL, un vēl lielāks jautājums, kāpēc tieši uz Rīgu? Ja viņš brauc, tas atkal ir ļoti jāuzsver, ja viņš brauc. Visdrīzāk NHL regulārā sezona ir beigusies. Tas nozīmē, ka Timošovs regulārajā sezonā vairs nespēlēs. Bet play-off, kā tad ar play-off? Nu, redz, kā sanāca, ka Timošovs pašās sezonas beigās nonāca Detroit's Red Wings, kas ir pati sliktākā komanda NHL. Uz play-off Red Wings komandai nebija absolūti nekāda iespēja, un šajā 24 komandu play-off formātā nekādu cerību uz play-off viņiem nav, viņi play-off nespēlēs. Un tā kā nākamā regulārā sezona visdrīzāk sāksies ap decembri, tas nozīmē, ka Timošovs nebūtu spēlējis vesels 9 mēnešus. Un šeit izskatās tā situācija nedaudz vienkāršāk, KHL varētu atsākties septembrī. Tātad ir skaidrs, kāpēc Timošovs vēlētos braukt uz KHL, tātad nauda ir nodrošināt, protams, tātad viņš var dabūt spēlēt. Tad kāpēc uz Rīgu? Ko viņš te darīs Rīgā? Nu, redz, kā lielai daļai komandu ar šiem algu griestiem ir zināmas problēmas. Teiksim, SKA komanda joprojām ir 73 miljonus rubļu virs KHL algu griestiem. Jā, viņiem ir Kagarļickis, ko viņi skatās aizmainīt uz Maskavas Dinamo, tas 70 miljonus noņems no tā, bet viņi vēl grib parakstīt Kameņevu no Avalanche, kas nozīmē, nu, es nezinu, kā viņi to izdarīs, man nav ne jausmas. Nu, tad varbūt tiešām KHL citur nav vietas. Arī Timošovs, kurš ir pieradis pie dzīves Zviedrijā, kurš ir pieradis pie dzīves Kanādā, droši vien viņš varbūt pat negribētu braukt uz kaut kādu iekškrievijas komandu spēlēt kaut kur Čeļabinskā, kur pat autobuses nestrādā. Šeit gan Zviedrija, gan Ukraina ir tuvāk un nav jātais tie nežēlīgie pārlidojumi katru otro nedēļu. Nu tad mēs beidzot esam nonākuši pie iemesla, kāpēc Timošovs tiešām varētu arī parādīties Rīgas Dinamo sastāvā. Un ja viņš tiešām parādīsies Rīgas Dinamo sastāvā, tad tas ir viens liels meistardarbs. Īsāk sākot, man patīk. Vēl viens baumots uzbrucējs Konstantīns Komareks.
šis jau ir centra uzbrucējs austrietis. Austrijā viņš ir spēlējis vadošas lomas Ebellīgā. Pirms pāris gadiem atbrauc uz Zviedrijas hokeja līgu. Tur sākumā tā nepārāk, bet pēc tam jau izlauzās un tad, kad viņam iedeva spēlēt vadošā lomā, viņam izdevās. Jā, varētu būt zināms problēmas aizsardzībā. Galvenais nedot viņam bloķēt metienus. Īsāk sakot, labs uzbrucējs, labs centra uzbrucējs un tas ir tieši tas, kas mums ir vajadzīgs. Nu, mums viss ir vajadzīgs, mums vispār praktiski nekā nav, tā kā, bet jā, Komareks labs, ja viņš nonāks Rīgā, nekādu problēmu. Un vēl pēdējā lieta, Vjačeslavs Kozlovs varētu būt Rīgas Dinamo galvenais treneris. Cik atceros, pirms pāris mēnešiem jau par to gāja runas, un es arī to pat video pieminēju. Nu, jā, viņam alga šajā gadā bija 500 tūkstoši. To Rīgas Dinamo nevar pavilkt, tas ir ļoti daudz. Pat vadošie spēlētāji komandā nesaņem tādu naudu, kur nu vēl treneris. Nu, tad viņam būs jānomet cena, ja viņš gribētu trenēt Rīgas Dinamo. Nu, es nezinu, kurš gribētu vispār trenēt, bet nu labi, tas nav svarīgi, ja viņš grib, lai nāk. Kal jārunā, kāda viņam ir pieredze, ko viņš var izdarīt. Viena sezona VHL kā galvenajam trenerim, playoffos viņi tika, bet nu tas ir VHL. Kaut gan sastāvs nepārāk spēcīgs. Tad vēl viens gads Hartlī štābā, un tas jau ir nopietni. Hartlī štābs, tas ir ļoti labi. Atcerēsimies, Kozlovs ir izcīnījis Stanley kausu, viņš ir spēlējis NHL entos gadus. Un nekā ceturtās maiņas spēlētājs ļoti, ļoti labā līmenī spēlējis NHL entos gadus. Galvenais, ja viņš būs Rīgas Dinamo treneris, lai viņam nesanāk kā Ozoliņam. Acīm redzot, jūnija sākumā Rīgas Dinamo būs lielāka skaidrība. Būs skaidrs, vai varēs piedalīties spēlēs, jo tomēr robeža ar Krieviju joprojām ir slēgta. Būs skaidrība par budžetu. Nu, par budžetu jau it kā esot skaidrība, bet būs skaidrība tiešām reāli uz papīra. Nu, tad cerēsim, ka tas reāli arī piepildīsies. Jo šobrīd tā situācija izskatās diezgan bēdīgi. Bet pamats optimismam noteikti ir. Un, protams, ja tev patika šis video, spied laiku, abonē kanālu, lasi pie sportagalda.com dažādi interesanti raksti par visādiem sporta veidiem. Noteikti tiešām seko kanālam. Drīz būs arī jauna video, jauns podcasts un arī, protams, citas lietas no pie sporta galda. Un, jā, tiekamies jau nākamajos video. Man vajadzētu nogriezt matus. Stulbā karantīna. Es sev iesitu ar lādētāju pa nakti, un es to pat nepamanīju, kā tas strādā. Karantīna. Es neko citu nevaru pateikt. Karantīna.